TV 24 skatītāji. Tieši šobrīd mēs atrodamies krāsainākā vietā Rīgā, Rīgas sirdī, tepat tās blakām puķiem. Un jāsaka, šodien mums būs kāds lielisks eksperiments, bet tā kā mēs esam tieši raidē, tas būs pēc neilga brīža. Atstājuši noslēpumā kas, bet šobrīd man ir jāiet un jāiegādājās ģerānī. Tāsot ausu puķi, tā mēs atrodam reku šeit ir. Bet noskaidrosim arī, kam tad palīdz šī te unikālā puķa. Labrīt! Es jums paiešu otrā pusītē, lai mēs tā kopā tuvāk sakiet, kam tad palīdz ģerānī? Ģerānī palīdz guļamistabā audzējot, izdalot tādas fitocīdes, kas ir mieram un sirsniņai. Un otrs ir ģerānī palīdz, ja sāp austiņa, ģerānī lapu suliņu uzliek uz vatītes, liek austiņā, palīdz vidus savus iekaisumam. Un tad man jautājums pieiesim tuvāk šī te unikālajai puķē. Es pat teiktu tā, sakiet, vai daudz cilvēki jau pērk viņu un zina, kā viņu palīdz? Godīgi sakot, viņu visus gadus meklēja centrāla tirgu. Mēs esam puķa audzētāji, bet mēs uzklausījām viņu vēlmes. Un šogad mums ir vienīgiem tirgu šī ģerānība, ausu puķa. Un ļoti labi cilvēki iekātājās. Viņi sāk vecos, nu kā saka, veco cilvēku ieteikumus, ka tādai puķītei jābūt katrā mājā. Taisnība, ja skatītājs meklēja pa visu Rīgas centrā tirgu, nekur neatradu. Tieši tāpēc mums vajadzēs iegādāties ģerānī pie šīs jaukās dāmas, vai ne? Un sakiet, pa kādām naudiņām viņam? Viņa maksā 2 eiro. Labi, tad meklējam kabatā 2 eiro. Un es atzīšu, ka mums vajadzēs kādam eksperimentam šo te puķi, jo mēs pamēģināsim arī vēlāk tirgu spērlē šo ziedu, šo puķi pārstādīt. Nu, skatīsimies arī, kā mums tas izdosies. Paldies! Ģerānī rokas, bet man ir jautājums, kas tad vēl jums tirgojas steniņā? Manā zemnieku saimniecībā nokarinās petūnijas, mini balkona tomātiņa ar visiem jau tomātiņiem, tad ir dālijas vasaras un, protams, podi. Nokarinās zemenes, nokarinās petūnijas. Nu, tā tas ir atlikumiņš. Un es vēlos parādīt gan skatītājiem patiešām, cik lielisks izskatās garanās. Daudzgadīgs augs, nokarinās zemenes. Nokarinās zemenes. Un sakiet, vai jūs pati esat audzējusi? Pati, jā. Un šis, man liekas, tāds unikāls augs, ko tad audzēt uz balkonu? Jā, ļoti patīkam. Gan ogas, gan ziedu smukums. Un daudzgadīgs ziemā nogriež visu to nost. Un vēl sastāda dēstus. Un nākošu gadu iznāk radiem draugiem iedot pa dēstam. Rekā, bet sakiet, piemēram, ja cilvēks iegādājās pie jums kādu petūniju vai kādu citu ziedu, kas viņam ir jāņem vērā pārstādot šo augu? Petūni, kā līdaka rīga puķa, viņai pie katras liešanas vajag barības vielas. Tad viņai ir labs skaists un ziedas pilkt. Petūni ir tā visādi pieticīga, bet ar minerāļiem ir vajadzīgs. Pilnmērtīgu viņai vajag barību, kā saka, pie katras liešanas viņai vajag minerāli vielas. Skaidrs. Un tātad ir īstenībā jāzina, kādas minerāli vielas ir konkrētai puķē nepieciešams. Ir speciāls petūnijām, bet nav obligāti. Pilnmēslojums jebkurš der, jo viņas ir pieticīgas, bet rīgas. Viņām vajag daudz. Katra reizīte liek klāt. Man jautājums tad par sēklām. Sakiet, no kuras puses ir nākušas sēklas? Sēklas nav nākušas. Sēklas ir nākušas spraudeņa no Polijas. No Polijas, tātad jūs tādas maziņas dīkstiņas izaudzējat, liels skaists. Jā, ar mēnesī saņemam un tad cīnamies, tad viņus ieliekam lielākos pūdiņos un mēslojam un audzējam. Vot tā viņš tāds ir rezultāts. Petūnī patiešām ļoti skaista puķa un tāda liela, bet tad man ir jautājums, ar ko ir jārēķinās cilvēkam iegādājoties šo puķi, cik tad ilgi viņa augst? Ja ir labi, labās rokās tikus puķīti no mūsu rokām, tad līdz novembrim zied pilnībā. Pilnībā līdz novembrim. Noteikti viņi arī kaut kā rūpīgi ir jākopi. Galvenais mēslojums. Un kā ir ar vecajiem ziediņiem? Nu, veco ziediņus tikai smukumam noņem. Tā viņam faktiski nekas viņam sēklot nerodās, jo viņi visi hibrīdi.
Bet tikai smukumam viņas ir jānoņem, lai nu galīgi, nu tā, kā saka, vecie zied nekarājas. Jūs minējāt tādu interesantu vārdu hibrīdi. Varbūt jūs tad varētu definēt, kas tas tāds ir? Hibrīdi ir, kad no diviem, trim dēstiem ir ņemtas sēkliņas un izaudzēts tāds, no piemēram, zils ar sarkanu un iznāk kaut kāds bordīgs. Un no viņiem sēkliņu, no mūsu audzētām petuniem sēkliņas nevar ņemt, jo tad iznāks no tiem iepriekšējiem, vai tas būs zils, vai tas būs sarkans, kas ir sakrustots. Hibrīds ir krustojums. Skaidrs. Mīļš, paldies par informāciju, bet šobrīd mums ir jāatvadās. Sakam ar tā skatītājiem. Jā. Palieciet kopā visu to labāko, palieciet kopā Rīga TV 24, bet tirgu spēlē mēs pārbaudīsim un tad paskatīsimies, kā pareizi ir jāiestāda mājas ziedi.